Līdz brīdim, kad pa Eiropas platuma dzelzceļa sliedēm pirmajam vilcienam būtu jāspēj no Igaunijas cauri Latvijai un Lietuvai nokļūt tālāk Polijā, atlikuši 6 gadi. Šobrīd nav pieņemti ne lēmumi par to, kādai jāizskatās līnijai pirmajā posmā, nekā to finansēt. Tie ir lēmumi, kuri vēl nav politiski pieņemti, ļoti daudz lēmumu šobrīd politiski nav pieņemti, ārkārtīgi daudzi. Vēl var, ja šis gads ir ļoti izšķirošs, tiešām. Informatīvajā ziņojumā valdībai satiksmes ministrija piedāvā izvēlēties variantu, kurā jau pirmajā kārtā Rail Baltica trasi ietvertu savienojumā ar abām Rīgas stacijām – centrālo un lidostas. Šīs abas stacijas ir vienīgie objekti, kuru būvniecība ir uzsākta Latvijas posmā. Ar skaļiem publicitātes pasākumiem pēdējo mēnešu laikā ir gan atzīmēti spāru svētki centrālās stacijas būvniecībā, gan sākts būvēt dzelzceļa tilta pirmos 3 balstus. Tilts ir šeit paliekošs, tā būs, protams, arī viena ļoti, ļoti skaista zīme Rīgas ainavā. Bet tomēr nav skaidrības par to, vai pirmajā darba posmā, tas ir līdz 2030. Gadam, Eiropas komisija piešķirs naudu arī pašam tiltam pāri Daugavai. Pagaidām ir iedoti 20 miljoni trīs pirmajiem balstiem. Reģionālās pamatlīnijas elementi viņiem, jebkurā gadījumā, būs augstākā prioritāte. Arī no Eiropas Savienības finansējuma perspektīvas skaidrs, ka nav iespējama vilciena kustība 2031. Gadā, pat teorētiski, ja šie reģionālie pamatlīnijas elementi nav izveidoti. De facto zināms, ka satiksmes ministrija valdībai piedāvā lemt par šādu scenāriju. Vilciens, ienākot no Igaunijas puses, šķērso Daugavu netālu no Salaspils un pie Misas būtu atzars, pa kuru tas nogrieztos uz Rīgas lidostu un tālāk ieietu Rīgas centrālajā stacijā. Tad veiktu šo ceļu atpakaļ un caur Misu un Iecavu turpinātu kustību uz Lietuvu. Torņakalnā nebūtu tuneļa, bet pārkārtojot esošo dzelzceļa tīklu, tai pašā trasē izbūvētu arī Eiropas platuma līniju. Tas prasītu gan mazāk laika, gan naudas. Savukārt jau šobrīd ir skaidrs, ka trases posmu no Rīgas centrālās stacijas līdz Sauriešiem pie Salaspils 6 gados nevar paspēt uzbūvēt pat pie optimistiskākajiem scenārijiem. Un tas, kas šobrīd tiek piedāvāts, teorētiski, no tehniskās perspektīvas, ir realizējams līdz 2030. Gadam. Protams, kā jau jūs minējāt, ja finansējums būs pieejams. Pēc satiksmes ministra teiktā pirmās fāzes scenārijā kopējās izmaksas izdevies samazināt vismaz par trešdaļu. Viņš pats konkrētu summu atsakās nosaukt un arī slavēja Igaunijas modeli, kuru projektā par finansējumu ir atbildīga amatpersona no Finanšu ministrijas. Finanšu ministrijai aktīvāk jāsako līdzi arī tām vajadzībām, kas šajā Latvijas vēsturē lielākajā projektā ir. Satiksmes ministrija, protams, koordinē šo projektu. Mēs noteikti vienmēr iedosim, nu vismaz, kamēr es būšu ministrs, par projektu būs nepastarpināta tieši informācija ministru kabinetā, bet, diemžēl, es nevaru uz paplātes atnest visu nepieciešamo finansējumu. Finanšu ministrijai bija visvairāk gandrīz 30 iebildumu pret sagatavoto ziņojumu par projekta nākotni. De facto zināms, ka tā izrādījusi pat ja no Eiropas fonda infrastruktūras savienošanai bez aizķeršanās izdodas iegūt cerētos 3,68 miljārdus eiro, neatbildēts aizvien ir jautājums par to, kur ņemt vēl ap 3 miljārdiem. Saprotiet, nu nav jau tāda brīnuma nenotiek. Ir tā, ka nu, kādam būtu burvi noīņu, tad te izliks ārā daži miljārdi. Nu. Mums ir ar jebkuriem askētiskiem līdzakļiem ir gatava līnija, kur strādāt, ja? Kas savieno, tā teikt, Tallinu ar viņas, tas Lietuvas robežu ar Poliju. Ja? Šis ir tā mūsu absolūtā prioritāte. Un pārējais viss ir otršķirīgi, un pie tā uz to mums jākoncentrējās. Un uz to mēs meklēsim ar risinājumus. Pēdējā gada laikā beidzot sākusies aktīva zemju atsavināšana un šobrīd pārņemta aptuveni pusi no vajadzīgajiem 2000 īpašumu. Pērn noslēdz arī līgumu ar būvnieku, tomēr nākamā sadaļa darbu uzsākšanai būvprojektu gatavošana ir iestrēgusi. Sagatavots viens no 4 būvprojektiem, kas vajadzīgi trases pirmo 12 km izbūvēja pie Iecavas, pārējais ir vēl negatavākā stadijā. Un tieši tas var apdraudēt iespēju pabeigt pamata trasi pēc 6 gadiem. Var, bet tas nozīmē, ka šogad ir jābūt tādai, nu, ļoti, ļoti tādam radikālam pavērsienam, ka šogad visiem tiem būvprojektiem vai vairumam
vai vismaz tam vairumam, kas ir šajā dienvidu virzienā, ir jābūt gataviem. Bez tā tas nebūs iespējams. Mēs nevaram, teiksim, tērēt būvnieka laiku ar kaut kādiem negataviem skicēm kaut kādām. Pirmo ziņojumu valdībai ar iespējamiem risinājumiem Rail Baltica attīstībā satiksmes ministrija iesniedza decembra sākumā. Februāra vidū iesniegts jauns, jau detalizēts ziņojums ar konkrētākiem risinājumiem. Vēlos uzsvērt, ka tā detalizācijas pakāpe ir ļoti augsta. Faktiski valdībā es neatceros, kad būtu skatīts tik detalizēts informatīvais ziņojums gan attiecībā uz šo pirmās fāzes ieviešanas scenāriju, gan attiecībā uz mūsu piedāvātajām izmaiņām arī projektu pārvaldības mehānismā. Pirms pieņemt izšķirīgus lēmumus, satiksmes ministrija aicināta mainīt Rail Baltica projekta pārvaldību. Šobrīd, piemēram, izsludināts konkurss uz ierēdņa vietu, kas šo procesu vadītu no ministrijas puses. Es pirmoreiz tiekoties ar ļoti daudziem cilvēkiem, kas atbild par Rail Baltica, tā arī līdz galam pieņemsim nesapratu. Kurš tad ir galvenais atbildīgais un kurš atbild par finansēm, kurš atbild tad par projektēšanu, iepirkumiem. Tāpēc mans uzdevums uzreiz bija arī pārstrādāt šo modeli. Un es ceru, ka pēc šī mūsu jaunā piedāvātā risinājuma tie cilvēki, kas atnāks nākamreiz pie manis, varēs pateikt, ka viņi par to atbild. Lai arī laika atlicis maz, premjera pagaidām nav gatava pateikt, kad satiksmes ministrijas plānus varētu skatīt valdības dienas kārtībā. Nē, es domāju tikai tajā brīdī, ka mums būs pārliecība, ka mēs varam iet uz priekšu. Tik atbildīgā projektā, tad mēs arī varēsim virzīties priekšu. Jo, manuprāt, labāk ir gana būt visiem līdz galam pārliecinātiem, ka mēs darām pareizi, ka mēs zinām, kurš tad par ko atbildēs. Izdiskutēsim, varbūt arī ar tiem atbildīgiem cilvēkiem vēl izrunāsim, vai viņi saprot savu atbildības jomu, un tad iesim uz priekšu.